Lielupes promenādes teritorija pilsētas iedzīvotājiem jau izsenis ir kalpojis kā nozīmīga atpūtas vieta. Pirms 8 gadiem zemesgabalā pašvaldība bija iecerējusi lielveikalu depo būvniecību, taču pēc iedzīvotāja iniciatīvas ar tiesas lēmumu būvatļaujas izsniegšana veikala celtniecībai tika atcelta. Pateicoties Jelgavniekiem, arī mēs panācām to, ka šis lielveikals šobrīd šajā vietā nav. Tagad ir otrs piedāvājums no attīstītāja. Mazāka apjoma būve, bet arī veikals. Šī jaukā privātmāju vieta apbūve, viņa tiks sabojāta. Un visvairāk jau, protams, cietīs šie Cukurielas iedzīvotāji. Īpašums pieder projekta attīstītāja Mauras centrs, kas arī rosināja detaļu plānojumu un vidas pārskatu izstrādi. Uzņēmums ir informēts par iedzīvotāju protesta akciju. Tomēr no savas ieceres atkāpties netaisās. Demokrātiskā valstī katram ir tiesības izteikt savu viedokli. Sijā Auras centrs ir iegādājušo zemes gabalu ar konkrētām apstiprinātām apbūves tiesībām, un uzņēmuma nākotnes redzējums ir attīstīt esošo teritoriju saskaņā ar pilsētas noteikto attīstības plānu. Tirdzniecības centra izbūves gadījumā ir paredzēta rotācijas apļa izbūve Cukura un Lielās ielas krustojumā, kas pēc iedzīvotāja domām apgrūtinās jau tā noslogoto pilsētas satiksmi. Bieži šeit brauc un jūtu to satiksmes intensitāti. Jelgavā ir pietiekami daudz tirdzniecības centri. Manuprāt, šis vēl viens galīgi nav vajadzīgs. Mūsu mazbērni jau domā, kā viņi labāk izmanto. Nevis nākamām pauzēm uzdāvināsim vienu no patsamitu. Veikaliem, ja nav, kā mēs viņu saucam, vai depo, vai mēbeļveikals, vai sapuļveikals, nav svarīgi. Ar biedrības iniciatīvu ir savākti 360 Jelgavas iedzīvotāju paraksti un ir tapis kolektīvais iesniegums, kurā ir priekšlikums pašvaldībai rast iespēju samainīt projektu attīstītājiem Auras centrs piedarošo zemes gabalu ar cenas ziņā līdzvērtīgu bijušajā lidlauku teritorijā. Tikmēr pašvaldība norāda, ka šīs teritorijas sakārtošana ir būtiska, bet iedzīvotāju priekšlikums tiks izskatīts 20. jūnija domas sēdē. Pašvaldība ir pagarinājusi šīs teritorijas detālu plānojumu izstrādes termiņu līdz 2026. Gada 14. janvārim. Pēc detālu plānojumu jaunās redakcijas izstrādes tas tiks nodots atkārtotai publiskai apspriešanai un iedzīvotāju ieteikumi tiks ņemti vērā. Iedzīvotājiem ir savs redzējums par to, kam būtu jābūt šajā vietā. Viņi esošajā teritorijā vēlas redzēt modernu atpūtas parku. Pirmkārt atzīmēsim to, ka Jelgavas labajā krastā neviena parka Jelgavā nav. Visi parki ir kreisajā krastā. Un mēs gribam, lai šīs parks atšķirtos no citiem. Iedzīvotāji saka, ka turpinās sekot līdz turpmākajiem teritorijas attīstības scenārijiem, lai nepieļautu tirdzniecības centra izbūvi. Nepieciešamības gadījumā viņi esot gatavi atkal vērsties tiesā. Ilze Daukantster, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.